Labvakar, Rīga TV 24 skatītāji, kā jau ik katru vakaru šobrīd skatāties raidījumu ziņu top 7 šodien raidījumu. Vadu es, Rihards, un studijā, kā jau vienmēr mums viesis šodien, tas ir Armands Krauz, Latvijas biškopības biedrības valdes priekšsēdētājs. Labvakar. Šodien daudz un dažādas tēmas, gan kāda aptauja par Rīga 2014, gan arī kādas bīstamas izklaides, un, protams, arī piekdiena 13. Arī par to parunāsim. Bet tagad sāksim ar top 7. Vietu, kur kāda sieviete pavisam bīstamā veidā izklaidējās un mēģināja pievērst cilvēku uzmanību, peldoties ar haizivīm. Trīsdesmit astoņus gadus vecā angļu modele Hanna Fraser kļuvusi par pasaulē pirmo cilvēku, kas sarīkojusi dzīvībai bīstamas zemūdens dejas ar tīģeru haizivīm. Tērpusies vienīgi trūcīgā bikīnī un greznot ar ķermeņa krāsu, Hanna uz 2 minūtēm aizturējusi elpu un ienirusi 15 metru dziļumā Atlantijas okeānā pie Bahamu salām. Modele skaidro, ka darījusi to, lai pievērstu uzmanību faktam, ka šīs bīstamās zivis ir pašas kļuvušas par apdraudētu sugu. Pasaulē gadu tiek iznīcināti vairāk nekā 100 miljoni šīs te sugas haizivi. Ko es vēlējos jautāt jums, tad jā, vispār sākumā, ko jūs domājat par tik bīstam tomēr veidu, kā tad šādai problēmai pievērst uzmanību? Es ceru, ka tur tomēr tik viss nodrošināts, lai nebūtu tik bīstam, jo tīģera haizivs, jā, tās tomēr nav tīģera garnels, jā, kuras mums ir šķīvi, un viņas ir pietiekoši lielas, tie arī redzams ir, un viņas arī mēdz uzbrukt cilvēkiem, jā, bet viņas nav, laikam, baltās lielās haizivs. Katrā gadījumā, ja viņas bija labi pēduši, noteikti jau, ka bija viss nodrošināts, lai modelēt tas iziet labi, un man liekas, ka tas ir labs veids, kā tomēr pievērst uzmanību, jo daudz dzīvnieki ir apdraudēti, tīpaši jūras dzīvnieki, kas ir saistīts ar globālo sasilšanu, ja? Teiksim tā, ja mēs runājam par bišu izmiršanu, tā kā es esmu biškopības biedrības pārstāvs, tā es arī varētu izveidot sev bišu bārdu, apbērties ar bitēm un tādā veidā pievērst uzmanību, kas, protams, it kā ir droši jā, no vienas puses, bet arī tur ir tomēr pastāv varbūtība, kā kāda bita sāk dzelt un pārējās sadusmojās, un tad var dabūt vairākas simts dzēliens, kas pat varbūt bīstam cilvēkam. Šķiet mums kādu labu laiku jau lasīja, kad bija arī aktualizēta šī problēma, nemaldos Amerikā, par šo bišu populācijas tādu strauju sarukšanu, kas nemaldos bija saistīts arī ar ķimikāliju lietošanu, līdz ar to bites nedara vairs savu darbu un tādā veidā varbūt arī pamazām izzūd, vai tā problēma ir aktuāla vispār šobrīd populācija. Es domāju, tas ir līdzīgi tā kā arī jūrā, ar jūras dzīvniekiem, tāpat arī ar bitēm, ka to ietekmē daudz dažādu faktoru. Tā nav, ka viens faktors mēdz nobeigt veselu sugu vai tā teikt iznīcināt. Un šajā gadījumā ar bitēm tur nāk lauksaimniecības pesticīdi, kas tiek lietot, tur nāk bišu slimības, tur nāk antropogēnā ietekme vidas izmaiņas, kas teiksim tā, pazūd dabīgās ganības, parādās monokultūras un tā tālāk. Un tad vēl kaut kā dabīgi apstākļi, kas ir gadu simtiem jau bijuši, piemēram, uznāk ļoti slikta ziema priekš bitēm vai slikta vasara, ja? Un tad šie faktori kombinējās, un tad arī ir milzīgi liela zaudējumi. Ja? Šeit arī savvaļā, protams, ar citiem dzīvniekiem ir līdzīgi, kā kamēr cilvēks neiejaucās arī dabā, dzīvniekiem ir periodi, kad kaut kāda apstākļa dēļ viņi sāk iet bojā, kaut kāda slimība, jā, kas izplatās dabīgi starp šiem sugas pārstāvjiem, bet ja vēl cilvēks, tā teikt, pieliek savu roku, viņš vienkārši to procesu pātrina. Jā, protams, daudz un dažādi faktori ietekmē to, cik tad daudz šo apdraudēto sugu un arī citu sugu pārstāvi dzīvnieki, tad arī pagaidām vēl ir pasaulē un cilvēka pirksts noteikti tur bieži vien ir lieks, bet turpinot ar 6. Vietu, parunāsim par tēmu saistībā ar medicīnu. Radīts jaunas paaudzes preparāts, kas 12 nedēļu laikā ļauj izārstēt vīrusu hepatītu C. Tas efektīvi iedarbojas arī uz tiem pacientiem, kur izmantojuši iepriekš pieejamos medikamentus. Preparāti ir izstrādājusi farmācijas kompānija ABV, un Eiropā, tostarp arī Latvijā, tas tiks reģistrēts 2015. Gada sākumā.
Farmācijas kompānija veica medikamentu pētījumu, kurā piedalījās 2300 vīrusu hepatīta C pacienti un 96% gadījumu vīrusu hepatīta C cilvēku organismā tika izērstās 12 nedēļu laikā. Ja iepriekšējā vīrusu hepatīta C ārstēšanas terapija iedarbojās uz cilvēka imunsistēmu, tad jaunā terapija savukārt iedarbojas uz pašu vīrusu, kavējot tā attīstību. Šo zāļu blakus parādības ir galvas sāpes un nogurums, kas galvenokārt ir arī paša vīrusu hepatīta C izpausme. Zāļu lietošana ir ļoti vienkārša, tomēr prasa no pacienta disciplīnu. Divas tabletes no rīta un tad viena jau arī vakarā. Medicīna laikam iet uz priekšu, jāsaka, tā izskatās, vai ne? Šobrīd. Nu, tā jābūt laikam, jā, progress tomēr notiek, bet te man gribas tomēr varbūt teikt, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs šobrīd no mūsu valsts, starp citu, jo, kā mani zināms, visi jaunie preparāti ļoti dārgi. Un, starp citu, arī iepriekš šī hepatīta C ārstēšana bija diezgan dārgs prieks. Valsts kaut ko apmaksāja, tur bija iekļaut kaut kādu medikamentu, kas ir, tā teikt, valsts kompensējamie. Bet jautājums, kad tiks iekļaut šis preparāts, kādā apjomā tātad slimnieki varēs saņemt šo jauno preparātu un tikt ar šo, nu, teiksim tā, diezgan nepatīkamo un bīstamo slimību galā daudz īsākā periodā. Nu, te vajadzētu arī varbūt tiešām painteresēties veselības ministrijā, jā, un jau laicīgi sākt šo lietu kustināt, ņemot vērā, ka taisni šogad arī strādās pie nākošā gada budžeta. Jā, nu arī, jo retāka slimība un jau šis te ārstēšanās process sarežģītāks, jo līdz ar to arī šīs te zāles, protams, paliek dārgākas un grūtāk arī tās iegūt, jā, par to tiešām vajadzētu padomāt, un tad arī, iespējams, pasakosim tam līdz jau arī nākamgad, kad tātad šīs te zāles arī varēs iegādāties, bet topa piektajā vietā mēs parunāsim par to, ka, nu, kā jau gan arī katru dienu dzirdam šīs te ziņas par to, ka Krievijas lidmašīnas pie mūsu robežas vēl aizvien turpina patrulēt. NATO patruļlidmašīnas šodien virs Baltijas jūras neitrālajiem ūdeņiem pie Latvijas teritoriālo ūdeņu ārējās robežas konstatējušas Krievijas armijas transporta lidmašīnu AN-26 un iznīcinātājs SU-24. Jau ziņots, ka vakar NATO patruļlidmašīnas pie Latvijas teritoriālo ūdeņu ārējās robežas konstatēja 16 Krievijas armijas lidmašīnas. Vakar vienā dienā identificēto lidmašīnu skaits ir lielākais, kas līdz šim bijis fiksēts. Kopumā vakar NATO patruļlidmašīnas veikušas 4 kaujas lidojumus neatpazītu gaisa kuģu identificēšanai, un tas ir līdz šim lielākais lidojumu skaits vienā dienā, norāda Nacionālie bruņotie spēki. Otradien NATO patruļlidmašīnas pie Latvijas teritoriālo ūdeņu ārējās robežas konstatēja 7 Krievijas armijas lidmašīnas. Kā jums šķiet, mediji šobrīd pievērš tādu pastiprinātu uzmanību šim te faktam, sakarā ar to, kad Ukrainā šo situāciju Ukrainā, vai tas netiek tā, nu, uzpūst. Tomēr šīs lidmašīnas jau, nu, ir patrulējušas arī pirms tam pie mūsu robežām, bet tagad dzirdam šādas ziņas katru dienu jau. Nu, es domāju, ka mediji ne pa daudz, ne pa maz, un tā nav pastiprināta uzmanība, tā ir ļoti normāla reakcija, ņemot vērā to, kas notiek Ukrainā, un tā kā Baltijas valsts ir bijušas okupētas Padomu Savienības sastāvā ilgu laiku, tad personīgi man un ļoti daudz tas satrauc, ka Krievija atļaujās ieņemt kaut kādas teritorijas un izvērst tādas darbības Ukrainā. Nu, savukārt tās patruļlidmašīnas, tas man tā kā atgādina tiešām atgriešanos augstā kara laikā, kad bija daudz stāsti, un arī toreiz mēs zinām, šeit ir tagad jau tie fakti, ja, kā piemēram, Krievi iznīcinātāji lidoja ļoti tu amerikāņu kaujas kuģiem, kur bija neitrālos ūdeņos un savukārt atkal pretēji. Ja. Nu, pašlaik, protams, tā ir spēku savā ziņā izrādīšana. No vienas puses NATO dalība valsts, kas arī mēs esam, mēs arī organizējam kopīgas mācības, lai paaugstinātu un uzturētu mūsu karavīru kaujas gatavību. No otras puses, Krievi tad cenšas parādīt, ka viņi arī kaut ko spēja. Un, nu,
tā teikt, nu ne iebiedēt, bet jā, vienkārši mēs parāt pateikt, mēs arī šeit esam, tie arī mūsu intereses, bet savukārt mēs nu liekam pretī to, ko mēs varam. Un es, piemēram, arī tad, kad izdzirdēju par šiem notikumiem Ukrainā, es atcerējos, ka es vispār esmu zemesargs, es neesmu neaktīvs zemesargs, un tad man uzreiz tātad radās doma, ka vispār man vajadzētu šovasar varbūt atjaunot savu aktīvo darbību tomēr zemesardzē un iesaistīties šajā organizācijā atkal, lai kaut kādā veidā nu, nodrošināt to, ka arī mans devums ir gadījumā, ja kaut kas notiek Latvijas aizstāvēšanai. Nu jā, šis arī šis te pieņemtais plāns pagāpeniski paaugstināt šo te militārajām vajadzībām budžeta. Tas arī laikam liecina par to, ka tomēr mēs tās lietas uztveram nopietni. Nu, tieši tā, bet es gan tieši domāju arī, ka mums arī, nu, faktiski viena lieta ir profesionāla armija, bet viņa mazskaitliska, un mums tomēr jāstiprina zemesardze. Tas ir diezgan būtiski, jo nu, armijas daļas, jā, viņas ir koncentrētas vienā otrā vietā. Kā jūs redziet, Ukrainā separātisti kaut kādu sagrāb vienu daļu, sagrāb otru daļu, bet tad, kad ir zemesardze, kur principā visi, nu, zemesardzes konkrētie karavīri kaut kur dzīvo, ja, viņi ir civilie, normāli strādā ikdienā, viņi ir izkaisīti pa visu valstu, un faktiski, ja kāds mēģina iebrukt, viņus jau nevar nemaz tā viegli uzreiz izķert, un viņi ar saviem ieročiem, viņi ir visur, ja, un tas nozīmē, ka ienaidniekam ir daudz grūtāk viņus lokalizēt, kā lokalizēt dažas karspēku daļas. Man liekas, ka šāda sistēma darbojās Šveicē un ir daudz kur arī citās valstīs, un nu, es uzskatu, ka tieši vairāk jāiesaisti pilsoņi un tauta, kur arī gatavi iet un iesaistīties zemesardzē. Un arī tātad faktiski tas uzsvars būtu jāliek uz šiem cilvēkiem, nevis varbūt uz vienas lidmašīnas nopirkšanu vai vienu tanka, kurš, protams, formāli izpildīs to ķeksīt, tie procenti būs pavilkti uz augšu, jo šie dzelži ļoti dārgi, bet nu, es domāju, ka tas neko Latvijai nedos. Jā. Nu, skaidrs ir viens, ka šīs te patruļu lidmašīnas noteikti arī turpināsim vēl dzirdēt un lasīt šīs te ziņas, bet nu, cerams, ka tās būs viena patruļu lidmašīnas un nekas tad vairāk arī mums nedraudēs. Bet runājot vēl tālāk par topa 4. Vietu, tad tur parunāsim saistībā gan ar pārtiku, gan arī par to, kas tad šobrīd notiek Brazīlijā, proti pasaules kausas futbolā. Katrā pasaules valstī FIFA spēlēm Brazīlijā gatavojas savādāk. Skotu Aberdīnā vietējais miesnieks un futbola fans James Hakes ierobežotā daudzumā izgatavojas cīsiņus ar katras futbola komandas īpašo aromātu. Piemēram, Krievijas komandai atbilst cīsiņa ar cūgaļas un vodkas smaržu. Šveicai speķis un sieru, savukārt Nīderlandai cūgaļa, sīrups un vafeles. Šīs gaļas delikateses tiek pārdotas ietītas katras futbola komandas karoga krāsas papīrā. Skotija nepiedalās pasaules kausa izspēlē, tāpēc miesnieks nolēma paveikt ko tādu, kas palīdzētu radīt troksni ap šo valsti. Gaļas veikala īpašnieks pircējiem iesaka pirkt savu jauno preci pēc iespējas ātrāk, jo to futbola komandu cīsiņu, kuras būs zaudējušas pārdošanā, vairs tad arī netiks izlikts. Vai pats sakojat līdz futbola čempionātam šobrīd vakar pirmā spēle? Nu, godīgi sakot, es tā vairāk uz jūs esmu ar futbolu, es, protams, tā ziņā sekoju līdz, esmu vairāk hokeja fans. Bet šī, nu, vienkārši izcils marketings, man nav ko teikt, ja spēt izmantot šo pasaules futbola čempionātu, un cik es dzirdēju, ka tātad īrijas komanda nepiedalās arī šī te čempionātā, tā ir. Jā. Man gan interesē, kā būtu šis, es minēju, arī Krievijas cīsiņa, tā varētu teikt, ar vodkas aromātu. Ka tas ir visai interesanti, un vai no šī te aromāta jau nevarētu saņemt kaut ko alkoholisku? Nu, tas jau taisni noder faktiski līdzjūtējiem, kuri sēž kādā krodziņā, jā, pie televizoriem, malku alu, jā, un tātad viņiem ir cīsiņi, desiņas, jā, ar šņabja aromātu, tā teiksim, latviski, jā. Un nu, te man uzreiz nāk prātā šī te
krievu filma, tā, kur viņi saka, ka nu kas tad alus bez šņabja, nu jā, nu tā, tā tas nekas nav, jā, nu tā acīm redzot viņi piedāvājuši kārtīgu krievu variantu. Jā. Nu, ja jūs sekojat līdzi futbolam un arī varbūt tā laikā ēdat cīsiņus un kaut ko piedzerat klāt, tad noteikti skatāties to televīzorā un starp citu tad britu tehniķi radījuši šobrīd pasaulē lielāko televīzoru. Lielbritānijas kompānija Titan Screens izveidojusi pasaulē lielāko televīzoru. Tā garums pa diagonāli ir 370 colis, jeb 9,4 metri. Televizors ar gigantisko ekrānu pārspēja iepriekšējo rekordistu aptuveni par 6 metriem. Tas maksā 1,6 miljonus dolāru. Lielais televizors tika salikts izmantojot roku darbu, jo neviena rūpnīca nav spējīga nodrošināt tā mašinizētu salikšanu. Būtībā Titan Screen ekrāns sastāv no vairākiem mazākiem ekrāniem, kas ir salikti kopā. Uzņēmums jau saražojuši 4 televizorus, 2 no tiem ir jau pārdoti. Plānots, ka viens no televizoriem tiks uzstādīts uz kāda mājas jumta. Kannās FIFA pasaules čempionāta laikā, nu jā, protams, saistība ar futbolu jau uz lielāku ekrānu laikam viss ir patīkamāk vērot. Arī jums vispār televizors mājās, daudziem cilvēkiem tomēr internets jau aizvien vairāk ņem virsroku. Nē, televizors man vēl ir un arī bezmaksas kanāls es skatos, kas ir, bet nu šis izskatās laikam jau nu, kaut kas eksplozīvs vienkārši lai paspīdētu, jo nu, 9,4 metri, man liekas, lielākajai daļai Latvijas iedzīvotāji istabā neiet iekšā šis televizors. Un arī līdzekļi tiem tomēr diezgan daudz maksā. Pat nerunājot par līdzekļiem, kas ir pusotrs miljons, nu, bet godīgi sakot, ja ir atbilstoši arī māja, kur viņi var dabūt iekšā, tad arī visticamāk, kad ir šie līdzekļi. Lai gan, nu, es saprotu, ka tas tāpat kā daudzi ekrāni ir samontēts no vairākiem kopā, un es neesmu varbūt tehnisks cilvēks, es tā nesaprotu atšķirību, jo mēs jau esam redzējuši, kaut vien stacijas laukumā ir liela ekrāna, daudz, kur ir šie te monitori, jā, kur ir daudz lielāk, nu, nu, ar ko šis atšķirās, man grūti pateikt, un vai tur tiešām ir vērts tērēt miljons, ja var nopirkt projektoru un uz sienas projecēt ļoti labu bildi, daudz lielākā izšķirtspējā. Uz hokeja čempionātu noteikti jūs labprātāk skatītos uz tādu ekrānu? Ja es zinātu, ka viņš maksā pusotras miljonus laikam, tomēr, nu, tā teikt, es labāk izbaudītu mājā pie savu televizoru vai kādā mazākā kinozālē uz projektoru. Bet jums nešķiet, ka nākotnē varbūt tas, cik liels ir televizors, cik kvalitatīvs, tam vairs īsti nebūs nozīmes, jo tomēr aizvien vairāk cilvēki izmanto internetu, lai skatītos to pašu televizoru tur. Nu jā, bet ar ko vispār televizors atšķirās no datora? Man māja arī, jā, man ir bezmaksas kanāli, jo tā teikt, es nolēmu, ka nu, ja tik daudz kanāla aizgāja prom no bezmaksas apraides, kad es palikšu pie tiem bezmaksas, bet televizors man ir pieslēgts internetam. Faktiski viņš automātiski tur programmas lādē un tur var apskatīties arī ziņas internetā. Nu, tad jautājums, jā, nu, kas man mājā, televizors vai dators? Jā, internets ir, televizors arī ir. Tā kā, man liekas, ka tas jau saplūst, tā tiešām daudz tehnoloģijas jau saplūst vienā ierīcē un tas ir tas pats stāsts, nu, kas ir telefons. Jā, tas ir telefons, kur var fotografēt vai tā ir fotokamera, kur var piezvanīt. Un tāpat arī šī gadījumā, kas ir televizors, dators, ar kur var pārlūkot internetu vai tomēr tas ir televizors. Jā, nu tehnoloģijas viennozīmīgi pārsteidz jautājums, cik varbūt tās ir noderīgas, cik vajadzīgas un tomēr jau arī diezgan padārgs. Bet otrajā vietā, nu, tad šodien piekdiena 13. Un tad arī par šīm te mēnesis fāzēm, proti šodien pilnmēnesis, jā, par to arī top otrajā vietā. Šodien esam sagaidījuši visai retu sakritību. Ir iestājies pilnmēnesis, kas turklāt arī iekrīt mēneša 13. Datumā un piekdienā. Iepriekšējo reizi pilnmēnes 13. Datumā un piekdienā iekrīt pirms 14 gadiem 2000. Gada 13. Oktobrī. Savukārt nākamo reizi tas notiks tikai vienīgi 2049. Gada 13. Augustā. Šī kombinācija varētu tikt likt sarosīties māķicīgiem cilvēkiem. Arī astrologi šodien aicinājuši uzvesties prātīgi. Piemēram, astrologs Kristaps Baņķis norāda, ka šoreiz sakrīt vairāki planētu spriedzes rādījumi, kas var
raisīt lielākas un mazākas nepatikšanas. Tiem, kas netic astrologiem un dažādām neparastām sakritībām, mērenība un piesardzība noteikti nenāks tomēr arī par ļaunu. Kā ar jums esat maķicīgs? Katrā gadījumā 13. Rindā es sēžu un par to nesatraucos. Piemēram, šodien uz ielas es no rīta pat tā kā aizmirsu, ka ir 13. Datums, un kopumā man liekas, ka cilvēki ņēmuši vērā tos ieteikumus, kad tomēr jābūt uzmanīgiem, un man ir sajūta, ka šodien ir mierīgāki, līdzsvarotāki cilvēki, kā bija vakar. Tik, es īsti necetam, ka pilnmēnesis tādā laikā vēl piedomājam, piekdien 13. Kā saka, par zagļi sarosās un notiek visādas trakas lietas. Jāpagaida vakars ir un jāpaskatās, kas notiks, kad sāks krēslot, jā. Bet es tomēr domāju, ka tur ir jābūt ļoti jūtīgiem cilvēkiem, varbūt, lai viņus kaut kādā veidā ietekmētu gan šie datumi, gan arī šīs lietas. Viņiem pašiem sevi jānoskaņo uz to, jo kopumā... Varbūt es tiešām neticu. Es neticu spokiem, jā, un es neticu tādām lietām, tāpēc man tā kā grūtāk ir, jo runājot arī kaut vai atgriežoties pie bitēm, varbūt no sākuma no malas skatoties liekas, ka tur ir daudz mistiku un grūti saprast tos procesus, bet tad vienā brīdī jūs saprotiet, ka principā jau viss ir saprotams, un tas, kas tur notiek, tas ir dabas radīts process, un varbūt viņš unikāls, jā, nekur citur, teiksim tā, grūti ir atrast līdzīgs organisms, kas tā funkcionē, bet jā, tas viss ir dabīgs un normāli. Protams, arī bits ir jūtīgs uz dažādām lietām, uz elektromagnetisko lauku un tam līdzīgi. Piemēram, uz āderēm viņas tā kā aktīvāk strādāja, tai pašā laikā ziemas laikā sliktāk ziemo. Bet es, piemēram, neesmu dzirdējis, ka bits būtu jūtīgs uz mēnesi fāzēm, un es arī to neesmu izjutis. Tāpat kā es, ja runā pa mobiliem telefoniem, tad tur arī elektromagnetiskais lauks, un tur viena no versijām bija kaut kā ietekmē, neietekmē tomēr. Tāpēc es arī tā vairāk par šo te pilmēnesis ir skaists laiks, var skaisti skatīties un mēģināt nofotografēt ļoti jauks dabas skatus vakarā, krēslā vai pat naktī, bet es neticu šīm tā lietām. Jā, es... Nu, atliek pievienoties tikai jums, jo arī es īsti, varētu teikt, neesmu gan māķicīgs, bet ja tomēr jūs skatītāji esat, tad ņemiet šos te padomus vērā, neriskējiet šovakar, esat mierīgi un prātīgi. Bet raidījums jau tojas noslēgumam, tāpēc topa pirmā vieta, un tur parunāsim par Rīgu 2014 Eiropas kultūras galvaspilsētu. Jaunākie pētījuma dati liecina, ka gandrīz puse, jeb 45% Latvijas iedzīvotāji vecumā no 18 līdz 55 gadiem nav pamanījuši, ka Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta. Tikpat liela daļa, jeb 45% iedzīvotāji uz jautājumu, vai ir pamanījuši, ka Rīga šogad ir Eiropas kultūras galvaspilsēta, ir atbildējuši apstiprinoši, bet 10. daļa Latvijas iedzīvotāji uz šo jautājumu nav norādījuši konkrētu atbildi. Jūs esat pamanījis, ka Rīga 2014 šobrīd Eiropas kultūras galvaspilsēta? Jā, laikam es tomēr nevarēju nepamanīt, un es esmu pamanījis jau ļoti sen, es to zināju, ka būs, un jā, man liekas, ka te arī varbūt nekas tāds pārsteidzošs nav, jo daudz cilvēku nesako līdz šādām lietām. Man pašam patīk, ir vairāk pasākumi, kaut vai tagad arī starp citu tuvojās Jāņa Līgo svēki, tur ir arī šīs te programmas ietvaros ir pasākumi. Tā, faktiski visi arī mūsu tradicionālie būs kaut vai Siguldas opera svētki un citi. Tad to var izbaudīt, katrs var izbaudīt pēc savas gaumes, bet acīm redzot, puslatvijas iedzīvotāji īpaši neraizējās pa kultūru. Ar ko tas ir saistīts, es nezinu, bet ir jau arī Latvijā iedzīvotāji, kas pat nezin, kā mūsu valsts prezidents sauc, jo viņi dzīvo kaut kur pierobežā un neskatās Latvijas televīziju vai arī TV24, un viņi skatās Krievijas televīziju. Acīm redzot, viņi nav integrējušies mūsu kultūras telpā,
Un viņi noteikti arī šajā skaitā ir, kas nezina, ka 2014. Gads. Mums tā pavisam maz laiks vēl palicis nedaudz pār minūtē, varbūt tā īsti. Tad, ko jūsprāt, šāds te, nu, tas, ka mēs esam Rīga ir kultūras galvaspilsēta, ko tas dod Rīgai? Cik tie pasākumi tomēr, un, protams, ir vairāk tā ietvaros, bet nu, kas pēc tā paliks un ko tas sniedz? Kopumā tas piesaista ārvalstu turists, un tas tomēr ir ļoti nozīmīgi. Faktiski mums jau arī ir jāskatās, lai mēs nu, pievienojoties kaut kādiem šādiem pasākumiem, jā, kā šī gadījumā Eiropas kultūras galvaspilsēta vai kaut kādiem citiem Eiropas līmeņa pasākumiem, lai izraisītu interesi ārzemniekos, ir īpaši tātad Eiropas iedzīvotājs, kuri ir turīgi vai arī nu, vienalga tie no austrumu puses, jā, un lai viņi apmeklētu Latviju. Tāds ir mūsu mērķis. Mūsu mērķis tiešām būtu, lai viņi ierastos Rīgā, lai viņi baudītu jugendstila arhitektūru un tērētu šeit naudu. Tā kā, tieši jā, no turismu, tas man liekas ir galvenais. Jā, noteikti, ka turismu pieplūdums noteikti ir daudz lielāks Eiropas kultūras galvaspilsētas ietvaros, bet raidījumu mēs šovakar noslēdzam, un tad jau tiekamies arī kādu citu vakaru. Patīkam nedēļas nogalu, visu labu!